Kuldīgas noda vieglatlētikas manēžā aizvadītas tradicionālās starptautiskās sacensības vieglatlētikā Kuldīgas Katrīnas kauss. Arī šoreiz tajās startēja daudzi atpazīstami Latvijas un ārzemju vieglatlēti. 12 disciplīnās sacentās 200 sportisti no 17 valstīm. Sacensības bija veiksmīgas daudziem sportistiem, uzstādīti jauni personīgie rezultāti, laboti Latvijas rekordi, kā arī sasniegti divi sacensību, viens manēžas rekords. Katrīnas kausā. Es domāju, popularitāte šim pasākumam pieaug, jo to liecina par to, ka interesi ir no dažādām valstīm, kas vēl nav startējuši. Un līdz ar to arī Katrīnas kauss ir attīstījies lēnām uz augšu un ceram tā turpināt vismaz līdz 10 gadiem, lai ir apaļais kausiņš ar vēl kuplāku sportistu skaitu. Un domāju, 400 metru skrējienā vīriešiem otrajā vietā ierindojās sportists no Portugāles Viktors Ricardo dos Santos. Savukārt sacensību laurus plūca pašmāju sportists Austris Karpinskis. Ar laiku 47,88 uzstādot jaunu sacensību un personīgo rekordu. Manās acīs tās ir ļoti svarīgas sacensības, jo tās ir vienas no visaugstākajā līmeņa sacensībām Latvijā, vismaz ziemas sezonā 17. Un dalība šī sacensībās gan man, gan arī manā kluba pārstāvjiem, kā arī īstenībā visiem Latvijas pārstāvjiem šeit ir, manuprāt, ļoti svarīgs. Un cerams, ka arī turpināsim piedalīties šajās sacensībās un iegūsim vietas uz šī piedstāla kopā, kā latvieši kopā. Teiksim tā, tāpēc, ka sacensībās ļoti daudz internacionāli šie dalībnieki. I've never ran on a four-lane track. Es nekad nebiju skrējis pa pilnu izmēru skrējceļu. Tas man bija kaut kas jauns. Skrējceļa segums ir ciets, tāpēc nezināju, ko no tā sagaidīt. Šīs man bija treniņa sacensības. Galvenās tikai sekos. Šī ir pirmā reize, kad esmu Latvijā. Te gan ir ļoti augsta, bet te ir jauka cilvēka un skaista vieta. Es to izbaudu. Savukārt dāmu konkurencē 400 metru skrējienā pirmajā vietā ierindojās sportiste no Lielbritānijas Lili Bekforda ar laiku 55-54, bet otrajā vietā lietuviete Eva Misūnaite. Te ir ļoti jauki, vienīgi grūti skriet, jo virāžs ir ļoti stāvs un sanāk skriet cieši. Šī ir manas pirmās sacensības šajā sezonā. Te redzēju vairākus sportistus un domāju, ka esmu ātrāk par viņām. Ļoti gribēju uzvarēt un esmu apmierināta, ka man tas izdevās. Es šeit braucu katru gadu, jo man patīk. Šīs iekštelpas sacensības tās atšķiras no Lietuvā notiekošajām. Šīs ir manas pirmās sacensības ziemas sezonā, tāpēc tās man ir pat ļoti svarīgas. Patīkamas emocijas skatītājiem sagādāja sportisti no Saldus 1000 metru skrējienā. Līga Velvere ar rezultātu 2:45.96 uzstādīja jaunu Latvijas rekordu telpās. Šobrīd viņai pieder Latvijas telpu rekordi trijās distancēs, arī 600 un 800 metros. Nu, īstenībā cerēja nedaudz labāku rezultātu, bet pirmajām sacensībām, es domāju, viss ir kārtībā. Vajadzēja tikai noskriet, teiksim tā, un kilometrs ir tāda nestandarta disciplīna, tāpēc, protams, viss galvenais ir 800 metros, un sezona rādīs, kā tas ies, es domāju, tas bija ļoti labi sākums. Pats svarīgākais nevis tāpēc, ka viņas ir pirmā šo sezonu, bet tās ir pirmās pēc manas traumas, un tās ir tā, jā, kā labs atskaits punkts, un par cik viņas ir Kuldīgā, un ļoti tuvu Saldumu. Atbraukas arī man ģimene, un man tiešām ļoti, ļoti liels prieks par to, ka viņi ir šeit. Spraigas un emocijām bagātas cīņas norisinājās arī 60 metru skrējienā gan sievietēm, gan arī vīriešiem. Dāmu konkurencē fināls skrējienā sacentās Latvijas vadošās sportistes Gunda Latiševa Čūdere un Sindija Bukša. Finišā Sindija Bukša ar laiku 7,43 uzstādot jaunu personīgo rekordu finišēja pirmā. Bet Gunta Latiševa Čūdere ierindojās trešajā vietā. Es jūtos ļoti labi un tieši tāpat kā pagājušajā gadā, kad es arī noskriešu šo rezultātu, atkārtojot šo rezultātu, man tās emocijas atgriezusies. Un man uzreiz liekas, ka es gribu vēl vairāk to un man iedod tādu patīkamu motivāciju turpināt to visu darīt, tā kā ir kur augt. Savukārt vīru konkurencē ātrākais izrādījās Jamaikas sportists Ryans Shields ar laiku 6:70, laboja gan sacensību, gan arī manēžas rekordu. This is my first meet opening.
Šīs bija manas pirmās iekštelpas sacensības. Tās man lika pārbaudīt sevi. Tagad zinu, pie kā jāpiestrādā un kam jātrenējas vairāk. Te ir laba trase un es domāju, ka es izdarīju visu, ko es varu. Bet man patīk šīs sacensības un iespējams atgriezīšos arī nākamgad. Arī 60 metru barjeras skrējienā vīriešiem ātrākais bija sportists no Azerbaidžānas Rahibs Rafiks Mamadovs. Jāni Baltušu atstājot 1.4. vietā. Dāmu konkurencē uzvarēja sportiste no Ungārijas Grēta Kerekeša. Tāpat arī augstlaišanas sektorā noritēja sacensības, kur par šī gada Katrīnas Kausa ieguvēju kļuva sportiste no Baltkrievijas Taisija Roslava ar rezultātu 1,81 m. Taisijai šī bija jau trešā uzvara Katrīnas Kausā. Man šeit ļoti patīk. Es šajās sacensībās nepiedalos pirmo reizi. Te ir laba atmosfēra, konkurētspējīgi sportisti, tas man patīk visvairāk. Un šodien paveicās iegūt pirmo vietu. Arī tālēkšanas sektorā cīņa bija interesanta. Te sacentās māsas Grīves un arī uz goda piedestāla kāpa viņas abas. Laumai pirmā, bet Mārai Grīvai otrā vieta. Vienīgais, par ko es tagad varu domāt, bija, ka pēdējā leciena šausmīgi ātri pagāja. Es nepaspēju izelpot, palpot bišķiņu, kad jau nākamais leciens likās tāda bez elpas bišķiņa. Bet nu tā, nu, viss kaut kas bija slikti, es biju otrā, tas tā kā labi un tā kā, kaut kā tā. Sportisti nekad nevarbūt apvienināts, protams, ka vienmēr gribās vairāk, bet nu stabils 6.30 šodien. Mēs esam šeit, lai uzvarētu, un tātad mēs gribam uzvarēt, un tā ir sacensība, kurš ir pirmais. Un tajā pašā laikā tā ir tava māsa, un tu viņai jūti līdzi un gribās, lai visi uzvar, bet... Protams, tā pirmā vieta ir tikai viena, tāpēc es domāju, ka mums sacensību sektorā ir pilnīgi visas emocijas, ko vien var iedomāties. Vīru konkurencē uzvarēja Mikita Lapatenka no Baltkrievijas ar rezultātu 7,46 m. Start bija ļoti veiksmīgs. Daudz skatītāju tribīnēs, viņi man palīdzēja. Te ir jauka pilsēta, tāda maza un kolorīta. Man te ļoti patīk. Arī kārtslēkšanas sektorā cīņa bija interesanta. Te ar skaļām skatītāju ovācijām tika atbalstīts neviens viens sportists. Sievietes startēja kopā ar vīriem un labākais rezultāts Ildzei Bortaščēnokai – 3 metri un 80 centimetri. Tomēr vīru konkurencē pirmā vieta Norvēģim Ērikam Greibrokam Dolvem, viņa rezultāts 5 metri 40, bet otrā vieta mājiniekam Marekam Ārentam. Nesevišķi labi, gribēju uzlikt augstāk, bet nu, kaut kā sacensības baigi ilgi ievilkās un jau vairs nebija spēka beigās ieskrieties pietiekamā ātrumā. Konkurence kārtslikšanām vienmēr ir plus mīnus vienādi. Atbrauc mums draugs no Norvēģijas, tad vēl no Kipras atbrauc, un tā kā kompānija bija ļoti laba. Es esmu ļoti gandarīts par savu pirmo vietu. Mareks man bija tuvu, bet es uzlicu labu rezultātu. Manuprāt, šis ir labs sezonas sākums. Kuldīgas Katrīnas Kausā startēja arī vairāki sportisti no Kuldīgas, arī Niks Samauskis. Niks piedalījās gan kārts, gan arī tālēkšanā. Gāja diezgan grūti īstenībā. Bija grūti nokoncentrēties uz veidu un skraidīt un domāt, kurā brīdī man kas jālec, kurā brīdī man jāpaspēj, kāds augstums jāuzliek, lai es paspētu izmēģināt iesildītos un izmēģināt visu trīs pārējās. Tas bija tas, un vēl spēka patēriņš kopā ar tālākšanu un kārtslikšanu. Beigās jau bija tāds, kāds bija. Katrīnas Kauss ir šogad tieši nedēļa pirms Daucīnas, pirms Latvijas čempionāta, kas man ir viens no svarīgākajām sacensībām ziemas sezonā. Un tā ir principā iesildīšanās, atgriešanās tonusā. Kuldīgas Katrīnas Kauss ziemas sezonā ierindojas svarīgāko sacensību augšgalā daudziem sportistiem. Deviņās disciplīnās latviešu vieglatlētu rezultāti ir šoziem labākie. Vēl sešās disciplīnās sasniegti U20 junioru un divās U18 jauniešu sezonā labākie rezultāti. Kuldīgas Katrīnas Kauss norisināsies arī nākamajā gadā. Baiba Podnie dzīvo Peršavicu Skrundes televīzija.